Tā tad laba diena, puiši un meitenes, tikko paskatījos Feigina interviju ar šito Ukraini, kas viņš tur ir, tas Taras Berezovets vai kā, jā. Vot, 8 minūšu garšas, viņa nenoskatījos visu, tikai kaut kādas pirmās 2, 3, 4 minūtes. Bet ko gribu teikt? Gribu tikai teikt to, kad man visvairāk patīk tas teiciens krieviski, tas ir preduprežģon, značit vāru žon. Nu, tā kā latviski, kas tas ir brīdināts, esi tā kā, ja tu esi brīdināts, tu esi tā kā abruņots, nu, kaut kā tā. Ko gribu teikt īsajā video? Vairāki fakti par to runā. Nu, ja Bībele saka, kad būs šīs 10 Daniela vai kurā grāmatā mums tur bija aprakstīts vecā derībā, taču viss ir aprakstīts par visām šitām impērijām un cik bija un cik būs un kādas vairs nebūs un viss ir aprakstīts, bet tur ir rakstīts par šitiem 10 ragiem, par šīm 10 valstīm, kurām laiku beigās ir, nu, tā kā tikai jāpaliek, ja, kuras vēlāk nodos varu antikristam, nu, sātanam, viltus pravietim, zvēram, sauciet kā gribiet. Vot, tāpēc paliks 10, lai paliktu 10, ir, nu, saprotiet domu, ja, ir jāokupē lielajām valstīm, ir mazās jāokupē, jo savādāk, nu, kā var pasaulē palikt, iedomājieties, ja 150 valstis, kā var palikt 10, 10 lielu valstis, ja, tad būs kaut kādi formējumi piespiedu kārtā ar varu, citus ekonomiski, citi paši piekritīs, pievienoties, teiksim, tur, nezinu, Krievijai, paši saprotiet visādi šitie atbalstītāji, taču ir ļoti daudzās tur visādās valstīs un komunistiskie bijušie šie režīmi. Nu, īsāk sakot, mēs vēl redzēsim, kā visi griezīs savu ādu, nu, kā lai saka, ādu uz otru pusi, ja, un tāpēc visa šī rezultāta, jau es arī saku, tāpēc arī izjuks NATO, izjuks Eiropas Savienība, jo šobrīd tas viss mākslīgi ir salikts kopā. Tas viss ir mākslīgi. Mākslīgi tas tā patās, tā kā, ka es, ja es dzīvotu ar prostitūtu kopā, vai ne? Nu, it kā būtu sieviete un it kā vēl kas, ja, bet tā nav laulība un tā nav mana sieva, ja. Nu, kaut kāds līdzība tāda, bet ar prostitūtu var dzīvot kopā, nu, kāpēc ne, vai ne? Taču var arī būt. Un visiem liksies, ka viss ir ok. Nu, lūk, tāpēc stāsts par to, kad viņi runā, ka tie Wagner džeki un kas tur tagad baigi caur Lukašenko tur to visu atbalstu. Nu, var sakot, grib močīt, kā es saku, močīt Poliju. Jo jau no seniem laikiem, ja paņem Krievijai ir, kā saka, zops un skrobe, jo atcerieties, ka taču kaut kāds tur pirms 3, 4, 5, 6 gadi, pirms cik tur bija, ka gāja, kad it kā nokrita lidmašīna Polijas ar visu prezidentu, un kas tur, baigais kvantums Polijas valdības, šitie cilvēki gāja bojā, un uztaisīja, ka tur pilota vaina, un vēl kādas vainas, un principā ir jāsaprot, ka Krievija, viņai sen bija zops uz Poliju, tur nezinu, cik gadus simtus vai kas tur ko velkās, tas jāstās vēsturē, bet fakts ir, kad Krievijai ir skrobe, zops un cemme, kā es saku, ja, tāpēc arī toreiz to lidmašīnu noorganizēja, lai nokrīt ar visu valdību un ministri un kas baigais kvantums cilvēka aizgāja bojā, un tāpēc šobrīd arī, nu, redzēt, kā ir, kad nu, grib viņi, jo Polija tur baigi aktīvi, es saprotu, tagad tur, ko tur Ukrainas, tur visu šitajā un tā, aktīvu da šito dalību ņem un visāda veida aktivitātes, nu, protams, ka tas ir zops un skrobe Krievijai, un viņi, nu, jā, kaut kā tā, viņu nākošais plāns ir, es jau sen visiem teicu, Ukrainu uzmetīs, un būs atombumbas Polijai, Varšavai, es jau klausos tos gudros večus, kuri runā. Un, protams, ka Putins vienā dienā neizdara visu to kokteilīti, ja tur uzmet tiem, izdara tiem, es jau, protams, nezinu, kāpēc to visu viņi nedara, kā saka, uzreiz un ātri un fiksi, vai ne, jo dod visādām valstīm tur atjēgties, attapties un vēl kaut kas, ja, nu, kaut kā kara stratēģijā, man jau liekas pareizi ir tā, ka tas,
principu niežidannesti, ja, kad, nu, var sakot, tu vispār gaidīs neisi, vai ne, tu ej pa ielu un tev viens pretī nāk un rast kulaku sejā, ja, un tu nesagatavojies neko un pa feisu dabūji, vai ne, nu, vat, un tāpat tās, teiksim, Putins, es brīnos, kāpēc viņš, nu, nevar, jā, paņemt visus savus arsenālus, kas ir spiest pogas un bliest un visu to Eiropu nonest un te visus nonest, kā viņš grib, nezinu, nesaprotu, neesu politiķis tur šitas te viss gudrais, Baigais tas, nu, viņiem tuši tur izsavi veči, acīm redzot, ka skaļ tos plānus, tāpēc viņi tur lēnām, un tāpēc poļi var sagrupēties, un tie var šito vai ko, bet tas principi niežidannesti būtu vislabākais. Nezinu, tur Hirosima, Nagasaki vai kas bija kā piemērs, kur laikam nevienam neko neteica, un arī, teiksim, Hitlera tā uzbrukšana, ja tur, nu labi, kā kaut kādi spiegi tur zināja vai ko vai kā un pateica, nu nezinu, bet principā vislabāk vienmēr strādā tas, ka tu negaidi, ja, un tad vislielākie rezultāti ir. Tāpēc šobrīd Nav šis šis pārsteiguma brīdis, šis princips, ja, bet, ja kurā gadījumā šitie Vāgnera puiši tur taisa ziepes, kā mēs redzam, ja, un viņi taisa ziepes tajā Polijā, un, nu jā, viņi var cekot lēnām šūmēsies, acīm redzot tā Polijas kaut kāda šitā, vat, ieņemšana, Polijas ieņemšana, un nošķūrēšana no zemes virsas, kā es saku, sāksies, Nu, kaut kā šitā lēnām zaļie cilvēciņi, kā tur kādreiz bija, ja, un kas, un viss. Tā kā gaidiet, bet ko es ar to visu finālā gribu noteikt, kad pēc Polijas tā būs Latvija. Galvenais mans mesiģis bija tas, ka tā būs Latvija, ja, jo pirmais jau iemesls ir, jūs teiksiet, kāpēc un kas un ko Rinkēvičs. Ja cilvēki valsts vadītāja amatā ielika sadomistu, ja sadomas grēka piekopēju atbalstītāju aktīvu pasīvu, vienalga kādu sauciet kā gribiet, tad atcerieties, uzšķiriet bībeli, kur bija aprakstīts Sodoma un Gomora. Ja? Kas notika ar šīm divām pilsētām? Sodoma, Gomora. Viss. Dievam ir uguns, kā es saku, napalms, Waffen-SS, Zonderkomanda, vācieši, ja? Ko viņi tur Baltkrievijā kādas tur sāģes kara laikā dedzināja napalmiem, ja. Tā arī šeit dievam ir šis uguns napalms, dievam ir tādi uguns metēji stiprāki par visiem pūķiem, kādreiz rāda pūķim no mutis nāk liesma, tad dievs uguns liesmu met gan tālāk, gan lielāku, gan stiprāku. Nu, vot tā kā principā uzsaukums ir Latvijai, nu, nezinu, esiet gatavi, gatavojieties, negatavojieties, dariet kā gribiet, bet fakts ir viens, kad pēc Polijas tā būs, nu, līdzi nāks tā Lietuva, ja, un pēc tam to tālāk Igaunija, bet, nu, mēs esam ļoti tuvu robežojamies ar Baltkrieviju, tā kā var sakot, tajā visā zamesā, kā saka, tajā katlā tiksim mēs Polija, Latvija, Lietuva, vat šitās valstis, tā kā, nu, pavisam drīz tas būs, un tā kā, nu, vat jā, gaidam.